Esiet sveicināti! Pēdējā laikā arvien biežāk dzirdam vārdu elektromobilitāte, un šur tur arī redzam pa kādam elektromobīlim. Latvijā to šobrīd nav daudz, bet noteikti darbs, lai būtu vairāk. Tātad tas viens no šī raidījuma stāstiem. Vēl arī uzzināsim, kāda tagad ir jaunā kārtība, ka atzīstot savu vainu par pārkāpumu, var soda naudu maksāt mazāku. Un ieskatīsimies arī automazgāšanas sacensībās. Bet vispirms dodamies uz Gulbeni, kur šobrīd Latvijā ir viena no dažām ātrās uzlādes stacijām elektromobīļiem. Tātad stāsts par elektromobilitāti. Elektromobīļi patiesībā nav nekāds jaunums, to vēsture ir jau aptveni pusotru gadsimtu sena, un tie tika izgudroti vēl pirms iekšdedzes dzinēja auto. Dažādu pašsaprotamu iemeslu dēļ tie arī guva priekšroku, un nu pasauli nonākos līdz tam, ka ir to pārprodukcija. Ir pat jauno no rūpnīcas līdz tirgotavām nemaz nenogādāto auto kapsētas, jo cilvēki vienkārši nespēja milzīgo piedāvājumu izpirkt. Problēma arī, ka benzīna un dīzeļa dzinēja automašīnas rada vides piesārņojumu. Zinātnieki gan strādā pie tehnoloģijām, kā izmešu daudzumu samazināt, taču uz visu auto lietotāju masu tā šķiet kā neiespējamā misija. Tā nu laiku gaitā atzīmus ideja par elektromobīļiem, kam izmešu daudzums ir nulle, izņemot gan ražošanas procesā. Citviet pasaulē elektromobilitātes ieviešana notiek jau vairākus gadus. Latvijā solis tuvāk tam, tā pa īstam spērts vien pirms pāris gadiem. Kad pašvaldībām un juridiskām personām bija iespēja saņemt atbalstu no Eiropas Savienības to iegādē, arī uzlādes staciju izveidēja. Interese par elektromobīļiem ar vien pieaug, taču bums nesako un skaidri zināms kāpēc. Tā kā atbalsta programma ir beigusies un citas pagaidām nav, to iegāde ir ļoti sālīts prieks. Privātpersonām jau sevišķi, sākot no 25 līdz pat 40 un vēl vairākiem tūkstošiem eiro. Otrs galvenais iemesls, lai arī eksploatācijā tie ir ekonomiski, nav jau pietiekami daudz uzlādes staciju, lai droši dotos kaut kur tālāk par pilsētas robežām. Tāpēc Ceļu satiksmes drošības direkcija nu visai intensīvi strādā, lai elektromobilitāte Latvijā attīstītos straujāk. Šobrīd lielais darbs – ātro uzlādes staciju ieviešana. Jā, staciju šobrīd nav pietiekoši, bet mēs pie tā strādājam. Šobrīd CSDD plāns ir uzstādīt 55 ātrās uzlādes stacijas uz TNT ceļiem. TNT ceļi tad ir valsts galvenie autoceļi, kas savieno Liepāju, Rīgu, Ventspili, Daugavpili, tad nodrošina tranzītu caur Latviju. Tad uz TNT autoceļiem ir plānots uzstādīt ik pa 30 km šādu ātrās uzlādes staciju, kas nodrošinās to, ka elektromobīļi diezgan brīvi varēs pārvietoties gan starp pilsētām, gan kaut kādā konkrētā teritorijā. Un papildus tam šobrīd tiek strādāts pie tā, lai arī uzlādes stacijas uzstādīt lielākajos reģionālajos centros. Tad apdzīvotās vietās ir iedzīvotāji skaita virs 5000 iedzīvotāji. Process ir diezgan garš, tad visa projektēšana, elektropieslēguma palielināšana un tā tālāk. Apmēram tas laika grafiks mums ir gads, pusotrs. Darbs jau ir uzsākts. Mēs plānojam, ka 17. Gada rudenī būtu jābūt pirmām stacijām, 18. Gada vidū būtu jābūt visām 55. Pats vēlākais. Tā vienkārši raukt ārā nedrīkst. Viena no uzlādes stacijām, kas pirms diviem gadiem uzstādīta, saņemot Eiropas Savienības atbalstu, ir Gulbenē. Tā ir Gulbenes novada pašvaldības un Stāmerienas pagasta pārvaldes vadītāja, kuram arī savs uzņēmums iniciatīva. Sākumā gan šaubījies par to, taču tā kā laiki mainās, un kas zina, gan jau reiz arī uzņēmuma vajadzībām, tiks iegādāts elektromobilis, izšķīries tomēr pār stacijas uzstādīšanu. Lai arī Latvijā elektrotransporta līdzekļu nav daudz, šobrīd reģistrēto skaits 295, uzlādes stacijai tomēr klientu ir, jo jāņem vērā, šī lieta vairāk attīstījusies ārzemēs, tā nu reizi pa reizei, te piestājot, tā teikt, uzlādēties arī tūristi. Pieprasījums ir, šobrīd ir tā, ka pašvaldībai Gulbenes novada domai ir divi elektromobīļi, tad mums ir šobrīd brauc cilvēki, kas brauc garām, ir arī ārzemnieki, gan Norvēģi, gan Anglijas, ar pat ar lielajām Teslas mašīnām, kas ir ne tikai ar mazākā veida mašīnām, pat vasaru viss, kas šeit notiek. Gulbenes uzlādes stacija ir iekļauta gan Latvijas, gan starptautiskajās uzlādes punktu kartēs.
Līdz ar jaunu staciju izveidi, šobrīd valsts strādā arī pie tā, lai tuvākā nākotnē izveidotu vienotu autorizācijas karšu sistēmu. Šobrīd laikam pie tā Latvijā strādā, lai šo te sistēmu vienotu saslēgtu visā Latvijā, un es domāju, ne tikai Latvijā, bet arī saistībā ar Igauniju. Igaunijā šī te programma un šī te kustība ir stipri priekšā mums, un līdz ar to šobrīd strādā visi pie tā, lai varētu būt jebkurš piebraukt un ar karti uzlādēt mašīnu. Šobrīd ir situācija tāda, ka teiksim, pašvaldība ir kartes izsniegtas, bet nepieciešamies gadījumā tie klienti, kas piebrauc un grib uzlādēties, mēs viņiem iedodam kartiņu, viņi var uzlādēt. Bet uz priekšdienām būs arī sakārtots tā, ka ir uzlikts termināls, un līdz ar to terminālā varēs norēķināties ar jebkuru maksas karti, tāpat kā jebkurā degvielas uzpildes stacijā. Ceļu satiksmes drošības direkcijā informē, ik ceturksni elektromobīļu skaits pieaug līdz 10 vienībām. Ņemot vērā, ka elektromobīļi ir dārgi, lai veicinātu to straujāku ienākšanu Latvijā, daudz paveikts izstrādājot arī dažādus atvieglojumus. Iegādājoties elektromobīli, jums nav jāmaksā automoto nodoklis. Elektromobīļu pirmā reģistrācija un pirmo reizi saņemot speciālās numurzīmes, šīs zilās numurzīmes, viss ir bez maksas. Elektromobīliem pats būtiskākais nav jāmaksā ceļu nodoklis, tas sauktais. Automobīļa eksploatācijas nodoklis, ko katru gadu maksā ejot tehnisko apskatu. Es dzīvoju Rīgā un sanāk pārvietoties arī pa centru, tad sabiedriskā joslas ļoti atļauja braukt pa sabiedriskā joslām ir ļoti, ļoti būtiska priekšrocība. Diezgan daudz laika iekonomē apbraucot korķus. Papildus tam vēl Rīgā šobrīd var elektromobīli Rīgas satiksmes apsaimniekotajās stāvvietās novietot bez maksas. Tātad tie mazie bonusiņi, kas sumējās, plus vēl elektromobīlis pats pa sevi ir ekonomiskāks. Es domāju, naudas ziņā, jo patēriņš uz 100 km viņam atkarībā no braukšanas stila un meteoroloģiskiem apstākļiem ir 2,5-3 eiro. Tātad visu šo sasumējot kopsummā, ilgtermiņā tas elektromobīlis nav neizdevīgāks viennozīmē. Radot nepieciešamo infrastruktūru, izveidojot atbalsta paketi, Latvija iesaistās Eiropas Savienības kopējo mērķu sasniegšanā. Līdz 2020. Gadam jāpanāk, ka 10% no transporta nozarē izmantotās enerģijas būtu atjaunojamā enerģija. Cik veiksmīgi Latvijai mērķi izdosies īstenot, to jau tad parādīs tuvākie gadi, taču kā vērtē bezizmešu mobilitātes atbalsta biedrībā, lai elektromobilitātes kustība Latvijā attīstītos straujāk, ir jādomā par jaunām atbalsta programmām to iegādēji. Protams, ka tuvākajos gados bez atbalsta elektromobīļu plašu iegādi nenotiks. Jā, tad bez papildus atbalsta, tāpat pa kādam nopirks, jā. Tie, kuriem tas ir šiet interesanti, ja, un var atļauties, un tie, kuriem iznāk tā, ka tieši viņiem tas varbūt ir izdevīgi. Ja. Bet, lai sasniegt kaut kāds valsts mērķis vidas un enerģijas jomā, tāpat arī naftas produktu aizstāšanas jomā, tad, protams, to atbalsts būs nepieciešams. Par pašu cenu elektromobīļi vienmēr paliks salīdzinoši dārgāk, jo to eksploatācijas izmaksas ir lētākas. Tātad eksploatācijas laikā iznāk mazāk maksāt par remontiem, no tā līdz ar to autoražotājiem iznāk savu peļņu ielikt jau pārdošanas cenā. To, ko tagad, teiksim, ar benzīna dizeļa automobīļiem saņem, teiksim, par apkopēm par remontiem. Tas ir raksturīgi elektriskiem transporta līdzekļiem, ka tie ir daudz salīdzinoši vienkāršāki. Vai mazāk detaļu, kurš būtu jāmaina eksploatācijas laikā. Lai arī ar lieliem puliņiem, tomēr kopējā aina rādās, ka pasaulē elektromobilitāte tuvākajā desmitgadē strauji progresēs. Bezizmešu mobilitātes atbalsta biedrībā uzskata, arī Latvijai uz to ir jātiecas, jo tas jau ir jautājums ne tikai par vides piesārņojuma mazinājumu, bet arī kopējās ekonomikas uzlabošanu. Šobrīd jau Latvijā ienāk, var teikt, vēl viens elektrombīļu veids. Tas ir ūdeņraža šūns elektrombīļu, kurus mēs arī saucam par elektrombīļiem. Jo ir faktiski elektriskā motora piedziņa papildus nāk tikai tāds specifisks elektrības uzglabāšanas veids, kā ūdeņraža balons un ūdeņraža šūra, kas ražo elektrību. Tāds projekts šobrīd virza Rīgas satiksmi, parādīsies ūdeņraža autobus, ūdeņraža uzpildes stacija, arī attiecīgi viegli automobiļi būs iespējami. Lūk, tā, ka tās tehnoloģijas ir dažādas un to atbalstu, protams, jāizvēlās
tā ir tehnoloģija, kuri no valsts mērķu viedokļa visefektīvākā. No Latvijas viedokļa tad gadā par naftas produktiem transportam Latvija izdod 500 miljonus. Mēs samaksājam 500 miljonus eiro tīri par naftas šo produktu degvielas importu. Ja mēs sasniegtu šo te, kas mums jāsasniegt Latvijas valstī uz 20. Gadu, tad ir jāizvieto 10% transportā ar atjaunojumiem energoresursiem. Tā ir biodegviela, elektrība, ko mēs arī iegūstam Latvijā ļoti daudz no atjaunojumiem energoresursiem. Tad iedomājamies, tad Latvijā paliktu 50 miljoni. Pēc tam tā nauda, tā, kas paliek Latvijā, tā ir cita nauda. Tā ir tātad šeit ir reizinām ar kaut kādu skaitli, jo šeit mēs ražojam to enerģiju, to degvielu, mēs ejam ar šo naudu uz veikaliem, ja, tā nauda iegūst tad aprit, ja, ekonomikā. Laiki mainās, tehnoloģijas attīstās, kā piebilst elektromobilitātes speciālisti, tas, kā šobrīd tā tiek virzīta, šķiet ir tāda kā gatavošanās tam, ko pasaule sauc par pēcnaftas ēru. Pieredze elektromobilitātes jomā vēl tikai veidojas, un jaunu to sākam krāt arī sodu atmaksas sistēmā. Ar septembri spēkā stāsies jauna kārtība, ka par izdarītiem administratīviem pārkāpumiem arī ceļu satiksmē, ja atzīstam savu vainu, ir iespēja uzlikt to soda naudu maksāt uz pusi mazāku. Par to tad arī turpinājumā. Gan jau, ka ir daļa auto vadītāji, kuri uzzinot, ka nu varēs maksāt pusi no soda, ja vien pārkāpumā atzīsies, aiz priekiem sasita plaukstas un nodomāja, nu tik ļoti vairs varēs arī neiespriņ. Tā gan gluži nav, vērīgiem un prātīgiem būs jābūt aizvien. Nevarēs noteikumus pārkāpt vienu pēc otra un katru reizi cerēt uz apžēlošanu. Daļai no soda tiks atbrīvoti tikai tie, kuriem nav bagātīga pārkāpuma vēsture. Ieguvēji no jaunās kārtības, es domāju, būs tie, kas ir tomēr ikdienā tādi autovadītāji, kas ievēro satiksmes prasības un nu, gadās paslīdē kāja vienā reizē kaut kādā konkrētajā gadījumā. Ieguvēji būs tie cilvēki, kas tiešām būs aizmirsuši apdrošināt mašīnu. Nu, gadās mums ikdienā tādi gadījumi, kad cilvēks tiešām ir it kā visu izdarījis, bet kaut kādi maksājumi nav aizgājuši un viņam tas apdrošināšana nav bijis. Tad mēs tā kā varēsim panākt pretī. Ja šobrīd minimālais sodiņš 85 eiro, tad varēs uz to pusīt tā kā aizvilkt. Tas pats attiecās uz ceļa zīmēm, ja mēs runājam iebraucējiem, varbūt jaunā pilsētā grūti orientēties. Tādos gadījumos cilvēks tiešām brauc, meklē kaut kādu vietu un viņš nejauši nogriežās, kur aizliegts to izdarīt. Tādā gadījumā mēs varam panākt pretī. Bet nu, jāatceras tas, kad autovadītājs, kurš rupji neievēro noteikumu prasības ilgstoši un par ko viņu liecina, viņš kā persona, nu, iepriekšējā gadā viņam tie NT pārkāpumi, tādiem cilvēkiem nebūs iespējas pretendēt uz tādu atvieglojumu, kā sacīt. Valsts policijā uzsver, ir paredzēti vairāki priekšnoteikumi, lai piešķirtu autovadītājiem tā saucamo atlaidi. Ar atzīšanos vien nebūs gana. Šī jaunā kārtība kategoriski neatieksies uz tiem, kuri atzīsies ar pudeli pie lūpām. Braukšana reibumā, pat ja arī sasniegts vismazākais, atļauto promeļu skaits ietilpst jau rupjo pārkāpumu sarakstā. Tāpat arī atlaides nebūs, ja par izdarīto pārkāpumu ir paredzēts administratīvais arests. Par negadījuma vietas atstāšanu, pat ja nekas būtiski nav noticis, ja negadījumā ir cietušie un citiem smagākiem pārkāpumiem. Tas attiec arī uz ļoti, ļoti steidzīgajiem autovadītājiem. Izvērtējiem pārkāpuma rakstu, pārkāpēju personību. Tie ir tādi apstākļi, ko mums jāizvērtē, lai piemērot. Es arī šobrīd nevaru pateikt, kuriem konkrēti tas nekādā gadījumā nespīd, bet nu, es noteikti varu pateikt, tie, kas brauks uz 200 un testēs savas mašīnas un vai jebko citu pārkāpumu driftētāji un tādi, nu, tiem var pat necerēt uz tādiem nu, atvieglojumiem. Noteikti jāņem vērā, ka tie, kuri būs daļai atbrīvot no soda naudas, tā būs jāsamaksā jau 15 dienu laikā. Pretējā gadījumā 50% vietā soda nauda būs jāsamaksā pilnā apmērā. Autovadītāji jauno kārtību vērtē dažādi, ir gan atbalstītāji, gan pretinieki, gan arī vienaldzīgie.
atlaidi dos tiem, kuri ir bijuši godīgi braucēji, bet nu ir tā kāja paslīdējis, kaut kas gadījies. Nē, nu tad es esmu par. Tad es esmu par. Protams, ka gadās pārkāpt, teiksim, godīgi. Tā jau nav, kad nekad nepārkāpt ātrumu vai vēl kaut ko. Ja viņam tur nav nekad pārkāpuma, es domāju, ka kāpēc ne? Gadās visko. Ka tā tāda laba pretīm nākšana, ja? Jā, jā, es domāju, ka visi nevar samaksāt tādu. Tik liela soda, kā ir apmēram mums. Es jau braucu prātīgi, es to netrako tā kā jaunība kādreiz gan. Bet tieši tiem, kas brauc prātīgi, tiem arī būs tā iespēja? Nu, nezinu. Nezinu, nemāk teikt. Man vienalga, vai tu ir tāds sodas, tāds sodas, es tu brauc kā nākas. Nu, īstenībā nav vajadzība tāda. Jāmaksā pilns sods. Kāda starpība? Ja tu esi pārkāpis, tad tev jāsamaksā, kāpēc būs. Nu, tā ir tā kā tāda pretīm nākšana. Nu, kāda pretīm nākšana pārkāpējam? Nu, nezinu. Pārkāpējam jāatbild par saviem pārkāpumiem. Un es domāju, ka pilnā apmērā to, ko viņš ir pārkāpis. Bet jūs taču būtu priecīgs, nu, piemēram, 80 eiro vietā jau uzlikt un maksā tomēr 40. Es esmu maksājis, bet es esmu piekritis tam, ka man ir bijis pārkāpums un es samaksājis visu. Nu, es nevienu, vai tas baigi darbosies. Tas, kas pārsūdzēs, tas tāpat pārsūdzēs. Runājot par pārsūdzībām, daļai atbrīvošana no soda naudas tomēr nebūs iespējama, ja autovadītājs lēmumu par uzlikto soda naudu pārsūdzēs. Un savā ziņā tālab jau arī jaunā kārtība ieviesta, lai autovadītāji labprātīgi soda naudas maksātu un samazinātos birokrātiskais sloks. Secināts, ka līdšanējā administratīvo soda sistēma ir bijusi neefektīva, jo tikai ap 40% no visiem uzliktiem sodiem tiek samaksāti. Nevienmēr līdz arī līdzekļu piedziņa, jo daudzi pārkāpēji cenšas novilcināt soda nomaksu, pieņemtos lēmumus pārsūdzot un tiesājoties gadiem. Cerams to, ka šī jaunā sistēma samazinās iesniegtos pārstrīdēto sūdzību skaitu, jo bieži vien ir tā, ka autovadītājs it kā ir pārkāpis, viņš zina, viņš atzīst, jā, bet viņš apstrīd tikai tāpēc, ka viņam liekas tas sots pa lielu. Un tad šādā variantā tas vienreizējais pasākums, es domāju, noteikti atrisinās tādu problēmu. Ieviešot šādu tiesību institūtu jau ir pati pamatais tas mērķis ir jau noteikts, kad lai veicinātu sadarbību starp iestādi un personu un katrā ziņā, lai tas persona izpildītu savas saistības uzliktos sodiņus. Jāpiebilst gan, ka jaunā kārtība neatieksies uz gadījumiem, kad pārkāpums fiksēts ar fotoradaru, kā arī uz apstāšanās un stāvēšanas noteikumu pārkāpumiem, kad protokols sastādīts bez autovadītāja klātbūtnes. Tāpat arī atbrīvot no pilnā soda apmēra autovadītājs nevarēs, ja administratīvā pārkāpuma lieta tiks izskatīta bez viņa klātbūtnes. Vēl par soda naudām runājot, ja gada laikā atlaidīja ir tikusi piešķirta, tad otrajā reizē par kādu citu pārkāpumu vai arī par tādu pašu, šī akcija vairs nebūs spēkā. Tāpēc ņemiet to vērā. Bet nu gan laiks ķerties klāt ziepēm un ūdenim. Ieskats automazgāšanas sacensībās Palmierā, kuros piedalījāmies arī mēs. Pēdējā laikā Latvijā arvien vairāk sāk parādīties pašapkalpošanās auto mazgātuves, bet tā kā tas vēl ir jaunums, tad nu pirms tiek dots starts un jāģers klāt mazgāšanas rīkiem, ar tiem tiekam iepazīstināti. Sacensībās piedalījās vēl arī pārstāvi no Valmieras pilsētas pašvaldības, laikraksta Liesma, Vidzemes olimpiskā centra un Valmieras teātra. Kad instruktāža uzklausīta, kā pirmie pie automašīnām tiek pielaisti bērni. Viņu uzdevums no sirds izpriecāties un tās apķāpāt ar krāsām. Tā nu sagadījās, ka televīzijas auto atradās vistuvāk krāsas traukiem, un līdz ar to arī beigās bija visraibākā. Sacensību uzdevums – automašīnas dabūt tīras 8 minūtēs. Eksperti ļoti uzmanīgi skatīsies, kurš nomazgās vislabāk. Tam es redzēju, būs baigi foršā balva. 3, 2, 1, aiziet!
Kā stāstīja instruktāžā, vispirms automašīna jānomazgā no lielākajiem netīrumiem ar siltu šampūna ūdeni. Auto jāsāk mazgāt no jumta, lai visi netīrumi tek lejā, un tā jāmazgā arī pārējā virsbūve, strūklu laižot no augšas uz leju. Pistoli nav ieteicams turēt tuvāk par 30 cm no automašīnas. Elīt, kā iet? Labs treniņš? Jā! Viņi saka, jā, ir labs treniņš. Pēc tam, kad auto samitrināts, ir jāķeras klāt pie birstes. Nedaudz ir jāuzgaida, līdz no tās iznāk putas, un tad var mazgāt krāsu nost. Izrādās, viegls darbiņš tas nemaz nav. Tā kā mūsu televīzijas auto bija visvairāk apķēpāts, pārējiem sacensību dalībniekiem ar mazgāšanu veicās raitāk. Tā kā bija pagājusi jau vairāk nekā puse no dotā laika, arī es beidzot ķēros klāt skalošanai. Tā notiek ar tīru ūdeni. Kā stāstīja instruktāžā, ja ir nepieciešams, mazgāšanas programma gan var pagriezt atpakaļ un vietās, kur putas tomēr trāpījušās mazāk, var uzklāt vēlreiz. Bet šīs jau ir sacensības un laika tam nav, tāpēc paļaujos, ka auto biju pietiekami ar putām apstrādājusi. Sacensības laiks jau bija tikpat kā iztecējis, un kamēr konkurenti uzdevumu gandrīz beiguši, man, ko skalot nost, bija vēl visai daudz. Tā nu piepūtu vaigus, un līdz pat pēdējiem brīdim darīju, ko varēju. Es domāju, ka viss metiet no spisto. Ir labs darbis, kas padarīs. Lai arī cik fiziski saspringtas bija sacensība 8 minūtes un likās jau, ka auto nu nekādi tīru nedabūšu, tomēr kaut kā man tas izdevās. Tātad par šī konkursa uzvarētāju ar skaļiem aplausiem vēl vienreiz tika paziņota Elīna Lapiņa no RTV, jo tā mašīna bija tiešām netīra. Ar šo stāstu šajā reizē atvados, braucēt prātīgi ar tīriem auto un noteikti piesprādzējieties. Pašā noslēgumā vēl viens video, kurā ar slēptās kameras palīdzību ceļu satiksmes drošības direkcijai Rīgas lidostā ir izdevies piefiksēt taksometru pasažieru paradumus un viņu reakciju, kad neparastā veidā viņi tiek aicināti piesprādzēties. Visu labu! Cienījamie pasažieri, lūdzu jūsu uzmanību dzīvības jostas demonstrācijai. Josta atrodas virs jūsu labā vai kreisā pleca. Satveriet to, velciet pāri krūtīm tiešā tēmējumā uz stiprinājumu blakus jūsu sēdeklim. Piesprādzējiet droši un pārbaudiet arī, vai josta nav sagriezusies. Esat piesprādzējušies jau pirms instruktāžas? Tas ir brīnišķīgi. Paldies! Patīkamu braucienu novēl ceļu satiksmes drošības direkcija. Tas ir kas jauns.